Čau! Esmu jau laicīgi ieradies uz pozitīvus festivālu, tas nekas, ka vēl mēnesis jāgaida, bet vismaz man ir laba telts vieta. Bet ir viena problēma, vismaz pagājušajā gadā es pa to telts pilsētiņu gāju apmēram šādi. Atvainojiet, ķēroties aiz citu telšu striķīšiem. Un ko mēs varam darīt, lai mūsu striķīši, mūsu teltī būtu pamanāmi? Ir ideja. Ir vajadzīgi maisiņi un šokolādes folijas vai jebkāds iepakojums. Un mēs viņus uzsiesim virsū. Un apkārt šim striķim apsienam kaut ko, ko ir viegli pamanīt. Gan naktī, kad nākam kunga prātā, gan pa dienu, lai citi redz. Oriģināli amizanti un galvenais, kas strādā, un tā arī visai pārējai teltī. Dari gudri un tiekamies pozitīvsāk!